Viss meža parks jau atkal skan, jo koru lielkoncerts Tīrums dziesmas ceļš, kurā vienlaikus uz skatuves kāp 14 000 koristi no Latvijas un diasporas, ir sācies. Dziesmas svētku 150. Gadskārtā koncertā izskan gan latviešu koru mūzikas zelta klasika, gan vairāki jaundarbi. Meža parka Sidra Birzī šobrīd atrodas arī Vita Anstrate, kuri ir gatava pastāstīt vairāk. Sveika, Vita, kādas ir emocijas šajā mirklī? Jā, labvakar, Laura. Emocijas patiešām ir ļoti labas. Koncerts, nu pat kā ir sācies, zināmu laiku aizņēma, protams, ļoti daudzo dalībnieku uznākšanu uz skatuves. Tas tiešām prasīja vairākas minūtes. Un kāds interesants, varbūt mazāk zināms fakts, ka sākotnēji pirmie uz skatuves uzkāpa precīzi 1003 dalībnieki, kas ir simboliski tieši tik pat daudz, cik dziedātāji bija pirmajos dziesmu svētkos. Un vēl kāds interesants fakts, ka šis ir pirmais koru lielkoncerts jau atjaunotajā Meža parka estrādē. Un koncerts patiešām būs ļoti labs, lai gan šis nav noslēguma koncerts, emocijas ir tikpat grandiozas. Cilvēki ir daudz, laiks ir labs, lietus nelīst, dalībnieki ir uz skatuves, skatītāji ir savās vietās. Nedaudz vēlāk koncertā tāds īpašs mirklis būs, ka, protams, mēs varēsim dzirdēt Latvijas valsts himnu, kas mums latviešiem ir tāds emocionāls pacēlums, bet pirmo reizi dziesmu svētku repertuārā mēs dzirdēsim arī Ukrainas valsts himnu, kas būs tāds kā cieņas apliecinājums. Un noteikti koncerta laikā arī daudzas labi zinām tautas dziesmu apdaras un vēl nedzirdēti tātad pavisam jauni skaņdarbi. Es vēlos piebilst, ka ik viens, kas varbūt šobrīd nav šeit Meža parkā, koncertu varēs noskatīties arī televizora ekrānos, tātad jau tūliņ pēc panorāmas. To radīsim arī mēs Latvijas televīzijā, tā kā noteikti palieciet ar mums, jo šis ir īpašs pasākums un emocijas noteikti būs fantastiskas.